Jūs esat nerādi no. Ja? Jo tu esi nerādi. Ja mēs esam muzeja sēlā. O, tad esi labi, jūs internetā varat. Pie muzeja sēlās, kur mēs esam. Kad man patēs iznācām. Kaut kā. Tu bija Pergamona muzejs. Mēs esam pie milzīga kaut kā. Tā ir antīka kaut kāds muzejs. Jā. Tā ir kaut kāda seno laika mans, droši vien var redzēt. Jā. Atšķirīgi no tām. Pie muzejā. Jā. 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 Jā